kāda būs jaunā Rīgas stacija? Vai no tās vispār varēs aizbraukt uz Viļņu, Tallinu vai Berlīni? Ko viņi tur tik ilgi ceļ? Tik daudz jautājumu, tik maz iespēju kaut ko saskatīt aiz žoga, kas ieskauj būvlaukumu. Un arī topošās stacijas aprises nepārtraukti mainās. Drīz te būs tuneļi, kur dienas gaisma vairs neiespīdēs nekad. Tieši tāpēc paši cēlēji katru vakaru būvlaukumu pārlido ar dronu, fiksējot mirkļus, kas mainās katru stundu, katru dienu. Līdz jaunam gadam mums jāizstājas šī te sprauga. Šobrīd apmēram redzam 35 tonu betona siju, kam jātur vilciena slodze. Te ir kopumā šajā stacijas dienvidu daļā ir gandrīz 500 šādas sijas. Dienas gaisma šeit faktiski nebūs vispār, tas būs viss tikai tā kā ciet pāri. Tā milzīgs cilvēks. Nē, nu šeit būs stikla fasāde, ja, teiksim, kas, protams, dos zināmu gaismu, bet tā būs tāda varbūt tuvākā zona. Ja, te diezgan milzīgs šis te multimodālais. To mērogu varbūt teorētiski var nojaust, bet nu, šobrīd ar sastatnēm ir tāds mešs, ka varbūt cauri nevar redzēt, bet iespaidīgi. Jo mēs šeit redzam tikai pusi no tā, jo tikpat daudz, kā mēs šeit esam vēl, ir aiz tās rievsienas, kur šobrīd ir vēl darbojušo staciju. Šobrīd atrodamies jaunās stacijas publiskajā zonā, kur atradīsies dažādi pakalpojumi, sniedzēja veikali, kases, informācija. Tad līdz pat jau esošajai stacijai arī aiz rievsienas šādas telpas turpināsies. Tur mēs tad vienu no ieejām no dienvidu puses, mēs šobrīd darbu valodā to saucam par dienvidu laukumu, gan jau pilsētāji būs iespēja izvēlēties, kā to laukumu nosaukt. Un te jau mēs redzam izbūvēts jau kāpņu telpas un liftu šahtes, tās gan vairāk ir kāpņu telpas evakuācijai, ja teiksim publiski uzdeja būs pa galvenajiem eskalatoriem, kas būs tajā galā un jau vecajā daļā, ko mēs arī plānojam pārbūvēt. Arī galos uzdeja. Abos galos. Tad tiks augšā uz to trešo stāvu un no tā pa eskalatoriem uz visām platformām. Protams, cilvēkiem kustību traucējumiem šie te lielie 20-vietīgie lifti arī, kas saka, būs pieejami. Šobrīd atrodamies uz platformas numuru 5. Tas jau ir numerācija, kas būs jau stacijas gala rezultātā. Šī būs Latvijas dzelzceļa pasažieru vilciena. Vai tagad, laikam, saprot, jāsauc par Vivi. Jā, un šī būs, tā kā mēs atvērsim šo dienvidu daļu, tad te arī operēs vilcieni. Un cilvēki varēs te uznākt, un te mēs jau redzam kāpnes, kas savieno ar to bijušo tuneli C. Tomēr tā kā stacijas jaunā konfigurācija ir sarežģītāka, un šeit uzreiz jau vilcieni liecās, lai tur gar autovos tiktu uz tiltiem. Tad mums nācās šo te tuneļu C tādu paplašinājumu veidot, lai varētu šo te mūsdienu prasībām atbilstošo uzeju savienojumu ar zemi, teiksim, izveidot šeit, un tāpēc mēs to, tas būs savādāk nekā agrāk bija. Sastatņu mešs ir milzīgs, nezinu, cik tonnas ar sastatnēm šeit ir, bet piegādātājs mums ir teicis, ka te ir 11 miljonu eiro vērtībā šīs te sastatnes. Jā, steidzīgiem cilvēkiem. Un tad šeit, lai saprastu to mēro, ja šajā visā platumā, tad mums šeit ir šis te tunels, kur mēram 25 metri, 30 metri, un tur viņš tam galvenajam tunelam, kā mēs esam pieraduši šeit, kas savienoja Gogoļu ielu ar piepilsētu zāli vecajā stacijā. Un
Un šeit tas tunelis aizies šeit tādā pagarinājumā, lai savienot vēl divas platformas ar līdzīgām kāpšanām. Nāksim šeit no Gogoļa ielas un Tirgus laukumā. Un te mēs redzam, ir aizbetonēts vecais tunelis, un te vēl kāpnēm uzēsim. Un tur, protams, būs jauns nākotnē, bet tieši tajās pašās asīs. Šīs te konstrukcijas tiek būvētas diezgan lielām sprādzienu bīstamības teiksim, nodrošinājumam. Tad, teiksim, mēs nevaram teikt, bet tad noteiktām sprākstvielu kilogramu daudzumam ja, teiksim, no iekšpuses. Ja, un tāpat arī no ārpuses, ja tās ir dzelzceļa lodzes, ko visas nesaušās konstrukcijas tur, tad arī teiksim, jebkura veida teiksim, raķetes vai droni, ja, kas varbūt uzlādēt ar kaut kādām sprākstvielām, ja, tad, protams, kaut kāda noturība būs. Ja. Mēs nevaram apgalvot vai netiek būvēt bumbu patvērtni, bet es domāju, ka tas ir daudz drošāk nekā dzīvojamā mājā. Mēs stāvam stacijas jumta īstenībā. Un šis ir visinteresantākais posms būvniecībā, kad mēs redzam pirmkārt stacijas tā kā apveidu, kad ne tikai bildītes vai vizualizācijas ar datoru gatavotas, bet patiešām mēs nojaušam stacijas apjomu, kas ir kolosāli liels. Šī vēl ir tikai puse no tā darba, jo otra puse būs tur, kas ir šis apjoms no šo būvdarbu robežas līdz esošajai stacijas sēkai. Un nu, moderna stacija neraksturo tikai skaists vizuālais tēls, tā ir arī pirmkārt drošība, ka pasažieri var justies droši, ka šī stacija ir uzbūvēta ļoti pamatīgi, tur ir dažādi terora un spridzināšanas parametri ievērtēti, kas ir pēc šiem notikumiem, kas ir bijuši citās Eiropas galvaspilsētās. Tāpat arī funkcionalitāte, kas ir, lai ir ne tikai ērti iekāpt vilcienā un izkāpt no vilciena, bet arī ļoti ērti uzgaidīt. Šeit mēs atrodamies vietā, kur varēs uzgaidīt un no augšas redzēt pienākušo vilcienu. Un tikai tad, kad vilciens ir pienācis, iet uz leju un nestāvēt uz perona. Tas ir tādiem startautiskiem vilcieniem reģionāliem, kuri staigās ļoti bieži un daudz. Tur vienkārši iecim uz perona, kāpsim iekšā un brauksim prom. Modernas stacijas vēl viena pazīme ir, ka visur ir skaidrs, kur kas atrodas. Tas ir ļoti precīzi uztaisīt šī informatīvā norādes. Un tā multimodalitāte savukārt ir iespēja pēc tam, kad ir atbraukts ar vilcienu, izmantot citas transporta veidus. Tas ir autobusi, kuri viena daļa autobusa tuvumā esošo būs iespēja iekāpt zem platformām. Tas ir neizējot ārā tādā laikā kā šis. Mēs vienkārši nokāpjam lejā, iekāpjam autobusā un braucam uz tām vietām, uz kuru nevar aizbraukt ar citu vilcienu. Tālāk jau stacijas robežā mēs runājam par iespēju viegli atrast un iekāpt citos sabiedriskā transporta veidos. Mēs zinām, ka stacijas tajā pusē jau ir plāns nojaukt to briesmīgo laimētavu, kuras ietā jau tad mēs varētu rīkot sabiedriskā transporta mezglus vietējiem Rīgas sabiedriskam transportam, kur būtu ļoti ērti izkāpt, iekāpt un varēs nonākt pāriet pāri laukumam un nonākt stacijā. Un šīs savienojamības, kur agrāk nokļūt uz autoostu, īsti nevarēja pat saprast, kā tur tikt. Tur bija pa vidu tas Titaniks, tur bija visas kanāla malas, nebija īsti caurējumas. Un tagad mēs jau šobrīd redzam, ka šo te ļoti tādu vieglo un arī vizuāli patīkamo savienošanas ceļu, kas ir gar kanāla malu, lai nonāktu autoostā, kas arī turpinās savu darbu, arī izmantojot priekšrocības, ko sniedz šī jaunā infrastruktūra, tai skaitā arī ar autobusu priekšējo daļu pabraucot zem estakādus un izmantojot, lai nelīst lietus vai nekrīt sniegs virsū. Būs pilnīgi jauns ielas savienojums, kur varēs izmantot arī autobusi, lai viegli piebrauktu un neveidotu sastrēgumus tur apgriežoties un braucot atpakaļ. Un ceram, ka arī visur tūmā esošās ielas, kas ir 13. Janvāra iela, teiksim, Puškina iela, tur Ģeņeva iela, ka tās arī tiks, arī Gogoļa iela tepat blakus, tiks pielāgotas tieši šim te sabiedriskā transporta kustības mērķiem, un tikai tad mēs jau varēsim runāt par privātu auto. Bet arī par privātu auto šeit būs padomāts, jo tajā stacijas daļā būs iespēja izlaist pasažierus un braukt prom, nevis atstāt mašīnu. Un tas ir angliski to sauc par kiss and ride, kad atvadās un palaiž. Šobrīd nav nevienas tādas vietas stacijas tūmā, kur to varētu legāli izdarīt. Un vanci, tam bramen se jde na prý.
Šīs te jumta kopnes turēs vēlāk jumta apšuvuma konstrukciju. Un šodien ir tā diena, kad mēs pabeidzam pirmo. Spārsvētku svinēsim tad, kad mēs samontēsim ceturto šādu veidu kopnu. Cik grūti ir savienot šos elementus, jo viņi tādi pacels. Mazliet šo jau samontēto konstrukciju, te trūkst vēl atsevišķi elementi, viņi paceldās stāvoklīs, pievienos tā, lai tā detaļa un tas viss atlikšais jumta kopnes segments tika pacelts un ievietots šodienas laikā tieši paredzētajā vietā. Kad es personīgi meklēju partneri, ar ko varētu startēt konkursā un lai vinnētu šo te tenderi uz šo staciju, tad es internetā atradu Utrechtas staciju, kas arī līdzīga viļņveida arkveida konstrukcija, ko bija cēlis beļu kompānija Besix, un tādā veidā es atvēru durvis uz šo kompāniju, un mēs sākām šo sadarbību, kas rezultējās līgumā un šajā brīdī. Ja, teiksim. Kas ir unikāls šai konstrukcijai, tad katra šī metāla posmiņš ir dažāda garuma, dažāda resnuma. Tā ir trīsdimensionāla konstrukcija. Un atgādina mazliet mūsu pašu dziesmu estrādi, bet saskaitot kopā šīs te konstrukcijas, visticamāk, būs nedaudz vairāk. Mēs neesam gluži kā Bābelē, bet esam jau teikuši, ka mums ir vairāk kā 20 dažādu nāciju pārstāvi mūsu komandā un būlokumā. Bet vienojošā valoda ir angļu. Bet, protams, ka strādnieki savā starpā sazinās savā, varbūt, dzimtajā valodā, ja viņi no vienas valsts. The team, the company is from Spain. Pati kompānija ir no Spānijas, tehniķi ir no Lietuvas un Portugāles, un Portugāles strādnieki ir no vienas ģimenes. Tas nozīmē, ka viņi visu laiku pieskata viens otru drošības jomā. Ar šo komandu esam pieraduši strādāt arī citos projektos, tāpēc lūdzām, lai viņi brauc šurpu. Kurā vietā jūs strādājāt kopā? Ziloņa kaula krastā, Āfrikā. Jums tas liekas liels, ja jūs paskatīsieties uz vidējiem austrumiem, Dubaju, Abu Dhabi, tas ir vidēji liels projekts. Jūsu valstī ir liels, laikam viens no lielākajiem. Pat kā ar ziemu? Pirmo reizi. Es pirmo reizi redzu tik daudz sniega. Jā, dīvaini. Atrodos šobrīd uz projektētās un tieši ir izbūvētās robežas starp Rail Baltica un Latvijas dzelzceļu. Tad no šejienes pa labi visas konstrukcijas ir plānotas Rail Baltica, projektēts uz Rail Baltica pasažieru vilcienu slodzēm un paredzēts. Tad šīs platformas būs arī 760 mm augsts, tas ir paredzēts Rail Baltica vilcieniem, lai cilvēki, kas iekāp, jo izkāp šeit un Berlīnē, viņam būtu vienā augstumā grīdi, ja, teiksim. Tad šeit Latvijas dzelzceļu pasaulē būs 550 mm augsts platformas. Tas augstums, ko šobrīd Latvijas dzelzceļš Latvijā paaugstina, tās savas peronas vai platformas. Tas, ko mēs šobrīd redzam līdz šī gada beigām, mums te jāpabeidz ir galvenās nesošās konstrukcijas, un lielā mērā tas tiks izdarīts, paliks atsevišķi caurumi, kā piemēram tur, kur torņa celiņa atrodas, un šis tas ap pašu centrālo mezglu, jo mums dažādi iemesli dēļ, tā skaitā, teiksim, jumta neizbūvas dēļ, kur pietrūkst dažādi veidi, varbūt, finansējums, ja, teiksim, tad mums nācās izbūvēt šīs te pagaidu struktūras, un to dēļ tad tur arī paliks atsevišķi betona caurumi, bet tos mēs izdarīsim nākamā gada laikā. Un tad līdz 25. Gada beigām mums ir jāizbūvē šeit arī viss pārējais. Protams, ka atkarīgs no tā, vai tiks izdalīts finansējums tieši tām daļām, kas šobrīd nav piešķirts, tas nozīmē jumtam, fasādēm, iekšdarbiem. Mēs gaidām, ka nākamā gada janvārī šos lēmumus pieņems, un tad mēs zināsim atkarībā no tiem lēmumiem, tad tie termiņi. Mums ir jāizdara, ir jāatrod iespējas, un tādas iespējas ir. Visos lielos projektos ir krīzes, kad mainās apstākļi, bet šādu krīzi ir iespējams noteikti atrisināt, ir iespējams atrast līdzekļus gan pamatras savienojumam ar galvaspilsētām, gan arī Rīgas iekļaušanai šajā jaunajā dzelzceļa sistēmā.